Re! Viss ēters ir te! Ķīnā svētdien atcēla karantīnas prasības cilvēkiem, kas iebrauc šajā valstī tādējādi izbeidzot nepilnus 3 gadus ilgušos drošības pasākumus, kas tika ieviests, lai cīnītos pret COVID-19 izplatību. Un vienlaikus atsakoties no iepriekš izrunātās nulles COVID politikas, Ķīnā strauji pieauga koronavīrusa izplatība. Tikmēr Latvijā pirms mēneša sākās gripas epidēmija, šonadēļ laikā piedzīvojot strauju saslimstības intensitātes pieaugumu. Arī Covid un citas akūtas augšējo elpceļu infekcijas ir līdzās, bet par aktuālo situāciju turpmākajās minūtēs mēs vairāk kā jautāsim infektologam Ugandam Dumpim. Labrīt. Labrīt. Jā, šorīt tiekamies pirmo reizi šajā gadā, noteikti visi laba vēlējumi arī jūsu virzienā, bet ja mēs runājam konkrēti par COVID-19 un par to izplatību mūsu valstī, tad aktuālos datus slimību profilakses un kontroles centrs publicē reiz nedēļā, bet ko jūs redzat, no pieejamiem datiem arī no ikdienā vērojumā, nu skaidrs, ka vīruss nekur nav pazudis, joprojām ir līdzās, bet vai ir garantija, ka COVID-19 neuzlies mūs tādā apmērā, kā teiksim, bija divas iepriekšējās ziemas? Tāda garantija, ka neuzliesmos, varbūt ir tādā augstas hospitalizācijas mirstības kontekstā, bet Covid nekur nav pazudis. Mēs esam jau otrajā Covid vilnī šo ziemu un visticamāk būs trešais vilnis pēc kāda brīža. Un tātad tas trešais vilnis, ja atnāks tas vīrusa variants, kas patreiz dominē ASV un Lielbritānijā, tad tas varētu būt lielāks kā pirmie divi. Vai jūs runājat par to vīrusu paveidu, kam dots nosaukums Kraken? Jā, tas ir atteikšanās no sengrieķu uz pārējiem. Tas laikam ir kaut kāds norvēģu troļļā. Nu, tas ir mītisks, jā, mītisks zemūdens dzīvnieks. Bet, jā, tie brīdinājumi ir par to, ka esot super lipīgs, neesot gan it kā bīstamāks par omikronu. Tas ir omikrons tādā ziņā, ka tas ir stipri izmainīts omikrons, bet joprojām tas ir omikrons, tāpēc arī šie no burti nemainās. Kā šobrīd ir mūsu situācija slimnīcās? Nu, tas nemainīgs COVID-19 pacientu skaits starp 300 un 400 pēdējās nedēļās varjē. Tā pamatdiagnoze ir mazākam cilvēku skaitām, protams, kas ir slimnīcās. Bet kāda ir situācija slimnīcas tiek galā? Slimnīcās ir ļoti grūti jau aptuveni mēnesi. Nu, sevišķi grūtas ir pēdējās divas nedēļas, jo ir gripas epidēmija un Covid pacienti. Apmēram vienādā proporcijā vienāds skaits pacienti ar gripu un vienāds skaits ar Covid. Un tā lielākā problēma ir, ka daudz pacienti inficējās slimnīcās, atrodoties slimnīcās. Un slimnīcās cilvēki atrodas ne jau, tāpēc, ka viņiem ir slikti jau citas slimības rezultātā. Un tā problēma ir, ka ļoti daudzi cilvēki Latvijā nav vakcinēti. Nav vakcinēti pret gripu un nav saņēmuši šo bivalento vakcīnas devu šajā rudenī. Un īpaši tas attiecās uz senioriem. Vai var teikt, ka lielākā daļa, kas šobrīd ir ar gripu, cilvēki slimnīcās ir tieši nevakcinēti cilvēki? Noteikti, ar gripu noteikti, un, bet arī ar tātad Covid. Tātad mēs skaidri zinām, ka šī pēdējā vakcinācija ASV dati samazina hospitalizāciju pa 80%. Tātad, ja salīdzina tos, kas ir saņēmuši šo rudens vai devu, varētu arī saņemt tagad. Tā kā tas ir ārkārtīgi aktuāli, un Latvija, diemžēl, šo uzdevumu nepilda. Esam vakcinējuši tikai 9% seniorus, vidēji Eiropā ir 33%, vidēji ir valstis, kur šis procents ir krietni virs 50, un tāpēc mūsu slimnīcās ir problēmas. Kādēļ atpaliekam ar šo vakcinācijas aptveri? Grūti pateikt. Man vispār ļoti grūti šo saprast, jo principā šī Covid pandēmijas zināmā mērā apturēšana ir pateicoties vakcīnām, un kāpēc tieši tāpēc šajā brīdī cilvēki zaudējuši ticību vakcīnām, man ir grūti pateikt tātad. Jo tieši tagad mums vajadzētu saprast, ka vakcīnas ir labākais infekcijas slimību novēršanas paņēmiens. Iespējams, daļa sabiedrības uzskata, ka
slimība vienkārši palika vieglāk, un mēs esam paši par sevi tādā mistiskā veidā imunizējušies. Jā, cilvēki slimo un vairākas reizes gadā, bet tātad paliek riska grupas, tātad tie ir seniori un arī pacienti ar hroniskām slimībām, kā arī tiem vissmagāk norit tiem, kam ir saucamais imundeficīts. Šie cilvēki ir neaizsargāti un viņiem arī vakcīnu efektivitāte ir zemāka, tā kā tā problēma slimnīcām noteikti saglabāsies šo ziem noteikti. Vēl viens jautājums par Covid paturpinot. No šī gada sākuma ir mainīta testēšanas kārtība. Tagad uz Covid testēt cilvēks, kam ir nepieciešama hospitalizācija, un valsts vairs neapmaksā tiem cilvēkiem testēšanu, kas paši gribiet pārbaudīties vai nav saslimuši ar Covid. Saskatāt ar problēmu? Tas ir politisks lēmums. Es neesmu bijis klāts šajos lēmumos. Es nezinu. Tātad es tur neredzu tādu racionālu pamatu. Jo tas it kā ir izmaksām saistīts. Tiesa, šīs testi maksā dārgi, un, protams, ka līdzekļi jātaupa, bet, manuprāt, tātad ģimenes ārstiem ir jādod tiesības testēt konkrētus pacientus, jo mēs arī tādā ziņā labāk saprotam, kas notiek. Tātad jūsuprāt testēšana būtu jāpaplašina. Jā, mēs jau sarunas pieteikumā minējām, ka Ķīnā ir atcelti faktiski 3 gadus ilgie stingrie ierobežojumi, pieminējām arī šo nulles Covid politiku, kas tur bija, un tas līdz tomēr vīrusam ļoti strauji šobrīd izplatīties. Ķīna arī atceļ karantīnas prasības ieceļotājs. Aktuāls jautājums, vai vajadzīgi kādi papildu ierobežojumi, piemēram, Eiropā no tiem cilvēkiem, kas ieceļo, no, piemēram, no Ķīnas. Nē, Skaidrs, ka milzīgs daudzums ķīniešu Eiropā, ja viņi ir inficētāji, ierašanās ir, rada zināmas problēmas, bet pagaidām tās epidemioloģiskā uzraudzība rāda, ka Ķīnā nekādu īpašu vīrusu variantu nav, kas varētu īpaši mūs apdraudēt. Mūsu kolektīvā aizsardzība ir diezgan augsta, un arī tie paņēmieni, ir gaužām mazi, ko mēs varam pielietot, lai šo ķīniešu ieceļošanu tātad padarītu drošāku. Manuprāt, tātad šo testu prasīšanu neko daudz nedotu, sevišķi ilgtermiņā. Bet es tās nianses visas nezinu, es domāju, ka šeit arī ir tāda politiska cīņa. Tātad ķīnieši visu laiku bija izdomājuši visādi veidi ierobežojumus un mums arī, tā kā es tās visus apsvērumus nezinu. Mēs jau pieskārāmies gripai, jūs arī minējāt, daudz gripas pacientu pat labam ir slimnīcā, jo viņi slimo smagi. Gripas epidēmija jau mēnesi. Esam sasnieguši jau augstāko punktu vai vēl gripa ies savā uzvaras gājienā joprojām? Tas ir labs jautājums. Šodien atgriežās bērni skolās. Tātad ir iespēja inficēt vienu otru, tad atkal nāks mājās un inficēs savus vecākus un vecvecākus. Tā kā, šis varētu būt tāds pēdējais tātad, vilnītis, bet principā gripai janvāra vidū vajadzētu sākt samazināties. Vai joprojām ir jēga potēties pret gripu? Protams, jo grips pacienti būs līdz aprīlim, maijam, tātad sevišķi tie, kam ir, kas ir šajās atkal atkārtojuši riska grupās, kam ir jāiet uz slimnīcu, piemēram, operēties, tātad vai tiem noteikti būtu jābūt vakcinētiem pret gripu. Jūs pieminējat arī bērnus, kas atgriežas šodien skolās. Bērnu slimnīca arī jau vairākas nedēļas ziņoja par šo respiratoru sincitiālo vīrusu. Tad sanāk, ka šobrīd tā situācija vispār ārkārtīgi tāda neikdienišķa, varbūt COVID-19, gripa, šis vīrus, vēl arī citi augšējo elpceļu akūti vīrusi visu vienu vietu. Tad ārkārtīgi patiesībā tāda smaga tā situācija varētu būt. Situācija ir smaga. Respiratoru sincitiālais vīrus iet uz leju. Tā ir labā ziņa. Gripa arī ies uz leju, bet pagaidām situācija ļoti smaga un tiešām bērni slimo daudz vairāk kā parasti. Un tas ir arī rada milzu slodzi bērnu slimnīcai un arī ģimenes ārstiem. Sarunas noslēgumā 3 infektologi ieteikumi. Ko šobrīd darīt, lai tā drošāk varētu ikdienu vadīt? Pirmais, es vēlreiz atkārtošu tie, kam ir jāvakcinējās, un tie ir seniori, hroniskie pacienti hroniskām slimībām, imundeficīti ir jāiet, un pēc iespējas ātrāk tas jāizdara, jo tas viņus pasargās no slimnīcas, varbūt nepasargās no saslimšanas, bet no slimnīcas.
Otrais ir skatīties, kur jūs ejat. Tātad vai nav slimi cilvēki, bērni slimi nedrīkst iet uz skolu, tātad slimiem ir jāpaliek mājās un pietiekami ilgi, nevis tikai pirmās divas dienas. Covids ir lipīgs līdz 7 dienām. Nu, trešais ir mazgāt vai dezinficēt rokas. Tātad, kad mēs atrodamies, atnākam mājās vai atrodamies sabiedriskās vietās, tas arī ir ļoti nozīmīgs infekciju novēršanas pasākums. Labi ieteikumi, protams, katru mūsu pašu veselībai. Paldies par sarunu, paldies par to ieskatu. Nu, smaga situācija, kā minējāt, bet ar tādu tomēr cerību, ka tās tendences noteikti ies uz leju. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Infektologs Uga Dumpša arī pie mums.